Lai sarīkotu svētkus pašā Birmingemas sirdī, nepieciešamas neskaitāmas atļaujas, apdrošināšanas un apsardze, taču par spīti dažādām problēmām un šķēršļiem iecera izdevies īstenot. Tas ir, man liekas, ļoti svarīgi mums pašiem, ka mēs beidzot, kā latvieši, ieliekam to karogu pilsētas centrā un sirdī un parādām, mēs te esam. Jo bieži vien viņi nezina Latvija, un vai kāda cita Eiropas valsts. Birmingemas bibliotēkā, kas ir viena no lielākajām Eiropā, vienā zālē iekārtots stūrītis bērniem, kur, sadarbojoties latviešu skoliņām, sarūpētas dažne dažādas nodarbes. Te ir ļoti daudz latviešu bērnu, latviešu vecāku, bet arī te ir ļoti daudz citautiešu. Mēs dzīvojam Birmingemā, un mans dēls ir jauktas tautības, pa pusē lietuviets. Mēs gājām garām un ieraudzījām, ka te ir latviešu pasākums. Lietuva un Latvija ir kaimiņi, tādēļ bija interesanti. Viņš pamanīja līdzības un līdzīgs vārdu. Jo viņš runā arī lietuviski. Galu galā diena izdevās ļoti laba, interesanta. Blakus simfoniskajā halē pulcējas latviešu teātri. Turpat aplūkojama arī neliela izstāde. Sabraukuši arī latviešu amatnieki un tirgotāji. Viss ir ļoti atsaucīgi, ļoti patīk. Palielam jau tas ļoti daudz ir izpirkts jauni. Galvenais koncerts notiek laukumā, kuras skatūs ar balto galdautu pietiek vietas klubkorim ar 130 dziedātājiem, bet blakus skatuvai laukumā 16 deju kopām. Esam kolektīvi sabraukuši, lai klātu balto galdautu, lai svinātu mūsu mīļās dzimtenes atzimšanas, atjaunošanas dienu. Un esam ļoti bezgalīgi laimīgi, ka tūlīt varēsim vēl dejot un priecēt mūsu skatītājus, ne? Mēs mīlām savu tēvu zemi. Daudz garamgājēji piestāja un lūdz kopīgu foto, jo piesaista krāšņie latviešu tautas tērpi. Nu jā, diezgan daudz cilvēku, ne tikai puši, bet arī meitiņi un arī sievu vienkārši nāk pafotografēties ar maniem un ar maniem korabiedriem, jo nu, tiešām ir tik krāšņi, tik skaisti. Kopdeju pat nācās atkārtot, jo publika bija sajūsmā, dziedāja līdzi. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Birmingemas, Lielbritānijā.